Mēs, un es ceru arī jūs, esat ļoti jau iemīļojuši Tupperware pudeles. Pudeles ir ļoti labas, dažāda tilpuma, dažādu krāsu, ar dažādiem korķiem, ar sportu, ar skrūvējumu, bet mēs ejam laikam līdzi un šodien es jums gribu pastāstīt par jaunumu. Jaunums mums ir tāda fantastiska, jauna, skaista. Ļoti stilīga un moderna Tupperware termo pudele. Nav tāds bijuši, vai ne? Mūsu pudeles ir ļoti jaukas, ļoti mīļas, ļoti labas, bet pudeles pieņem apkārtējās vidas temperatūru. Līdz ar to mēs riskējam ar to, ka vasarā mūsu dzēriens uzsilst, un, protams, ziemā neviens nav atcēlis fiziku, dzēriens var sasalt. Lūk, bet ar šo pudeli termopudeli, tādas lietas nenotiks. Paskatieties, cik skaists jauns dizains ar, redziet, tādām skaistām, es teiktu, pat spallām, kādu tādu maģisku pieskārienu. Lūk, pudele, metāla, dubultā sieniņa, apakšā ir tāds gumijas riņķītis, kas ļauj jums pudeli nolikt klusi uz galda, nevis kā termosa tā babāms metāla skaņu, noliekat klusi, neslīd uz virsmas, forma ļoti ērta turēt rokā. Korķītim ir vieta, kur jūs pēc vēlmes varat pievienot arī šņorīti. Ja? Ja jūs gribat, lūdzu pielieciet šņorīti. Komplektā nenāk, izvēlieties pēc jūsu vēlmēm vajadzīgo šņorīti. Lūk, tātad. Atskrūvējam pudeli, redzam tiešām metāla, termopudele. Kas ir ļoti interesanti, ir tas, ka griezums ir pudelē iekšā. Līdz ar to jūs to korķīti ieskrūvējat iekšā, kas nodrošina papildus termoizolāciju un ilgstošāku temperatūras uzturēšanu. Mēs taču mīlam vasarā baudīt vēsus dzērienus un ziemā siltus dzērienus, nevis tā, kā mums patieks apkārtējā vide. Tā kā, ņemam šādu pudeli. Ja mēs vēlamies baudīt augstu dzērienu, vēsu dzērienu, tad ir ieteicams pirms lietošanas izskalot vai varbūt kādu birklīti paturēt šeit augstu ūdeni, lai arī tas trauks pieņem šo te tādu iekšējo vēso vidi. Protams, ja jūs vēlaties karstu, ieliet iekšā karstu, trauks ilgāk saglabāsies karstu. Temperatūra uztur aptuveni no 6 līdz 12 stundām, tas, protams, ir atkarīgs arī no paša dzēriena īpatnībām. Atceramies, ka šeit nedrīkst liet gāzētu dzērienu, protams, arī transportēt, un piena saturošus dzērienus, kokteļus, ko jūs vēlaties baudīt, saldējumu kokteili, tomēr uztaisam ieliem glāzē, paņemam salmiņu, izdaram, neņemam šeit līdzi. Kā mēs šo trauku varam kopt? Neliekam trauku mazgājumā mašīnā. Jo ir ļoti skaists dizains, trauku mašīnai nebūs īpaši draudzīgs. Un arī padomājiet, jūs arī tā trauku mašīna arī baigi nevarēs izmazgāt. Izmazgājumu saudzīgi mīļi ar rokā. Dzērienu ielējam iekšā, aizskrūvējam vāku. Dzērienu, kad jūs ielējat, lejiet aptuveni līdz šim te kakliņam, jo, kā jūs redzat, korķis iet uz iekšu, un ja jūs ieliesiet līdz pašai augšai, jūs izspiedīsiet to dzērienu ārā, un tas nebūs patīkami. Ielejam līdz kakliņam, aizskrūvējam dzērienu, paņemam pudeli līdz ceļā. Skaista. Moderns dizains. Mēs visi ejam līdz modē un laikam. Mēs visi gribam šo te visu baudīt. Tā kā tā pravēriet līdz laikam. Jūs nāciet līdz mums un iesim visi kopā.